Re! Viss ēters ir te! Mākslinieca Elīna Krima uzskata, ka mākslinieks var sevi izpaust ne tikai glezniecībā darbojoties uz audekla, bet arī digitāli. Bieži vien es uzņemu ekranšāviņus, lai piefiksētu kaut ko. Un tad radās tā ideja, ka nu, tā jau arī ir sava veida māksla. Man patīk arī, ka piefiksēt dažādas lietas, kuras roda prieku, kā piemēram muļķīgi tulkojumi, jo tas vienmēr ir tik absurdi. Mākslinieci savus darbus veido īpašā autortehnikā, kas nezinātājiem varētu līdzināties datorā veidotiem tēliem. Šis ir augstspējumā taisīts un tātad ir plastikāts, kurā ir urbtī caurumiņi. Un šie caurumiņi ir sagatavoti programmā. Tāpēc arī šeit var redzēt to darbību ar datoru un digitālo, tāpēc ir tā sadarbība. Es jau esmu tas idejas autors, tāpēc pēc tam ir tāda mehāniskā daļa ar datoru sadarbību un tad atkal ir jāveic šie novilkumi. Izstādē aplūkojam tikai daļu no mākslinieces 3 gadus krātās ekrānšāviņu kolekcijas. Elīna Krima rosina izstādes apmeklētājs aizdomāties ne tikai par 21. Gadsimta ikdienu, bet arī par cilvēku vēlmi iemūžināt mirkli. Tas ir gaismas varā, kas īstenībā ir gaismas vara plāksnēs. Un viņi ir tādi abstrakti tēli un ainavas, jo man patīk tieši vārdu spēle, un tad cilvēks var iztēloties pats. Šeit ir arī atsaucis, jo klients ir mākslinieks, un tad ir paņemts viņa mākslas darbs, kurā tieši ir izmantots kā sievietes atspiežas pret audumu. Jaunās mākslinieces Elīnas Krimas izstāde ekrānšāviņš galerijā Look būs skatām līdz 22. augustam. Līga Gaigala un Ēriks Krēņevs, Latvijas televīzija.